Trīs gadu laikā ar virspeļņas nodokli bankām valsts plāno iekasēt ap 220 miljoniem eiro, ap 90 no tiem jau nākamā gada budžetā. Nauda tiks novirzīta konkrēti vienai jomai – aizsardzībai. Iesniedzot jaunas politiskās prioritātes, ministrijas iesniedza pieprasījumus, kas būtu attiecināmas drošības jomu tuvu 560 miljoniem. Mēs esam samazinājuši to šobrīd līdz 250 miljoniem, un tās tiešām ir neatliekamas drošības vajadzības, kas mums jārisina. Atšķirībā no tā banku virspeļņas nodokļa, kas ieviests piemēram Lietuvā, bankas Latvijā daļu no nodoklī samaksātā varētu atgūt atpakaļ. Pašlaik plānots, ka pusi no samaksātā bankas varētu atgūt gadījumā, ja to kreditēšanas tēmas gada laikā div tik pārsniegs iekšzemes koprodukta izaugsmi, bet ceturdaļu no iemaksātā, ja kreditēšana būs 1,75 reizes straujāka par IKP pieaugumu. Tas, es domāju, ir labs panākums kā stimuls Komercbanka sektoram vairāk finansēt tautsaimniecību. Vairāk mēs viņu redzam kā stimulējuši mehānismu, kas saka, nu labi, varbūt draudziņ šoreiz varbūt mazāk būs, ja, nākamos gadus, bet toties tu strādās ar tirgu un tu dabūs nākotnē. Ja. Teiksim tā, tu būs kopējs publiskais labums, arī attīstīsies ekonomika, attīstīsies arī bankas. Ekonomikas ministrs Valainis atzīmē, ka šis nodoklis teorētiski varētu neattiekties uz mazajām bankām. Iniciatīvu par nodokli atbalsta Latvijas Bankas prezidents Mārtiņš Kazāks. Es domāju, banku nodoklis ir viens no risinājumiem. Mēs skatāmies realistiski. Valstī ir nepieciešama nauda drošībai, ģeopolitiskā situācija ir tāda, kā ir, un līdz ar to šajā brīdī, manuprāt, tas ir adekvāts risinājums. Viņi ieskatā ir svarīgi, ka nodokli iekļaut arī atruna par iespējamo atmaksu. Šis iegūms, ja bankas kreditē aktīvāk, ir paliekošs. Ja, tas nav tā, ka ar šo nodokļu naudiņu no pēļņas izņem ārā, un nākšā gadā tur nekā nav. Ekonomika jau ir nostimulēta, un līdz ar to ir augstākā līmenī, un tā nauda būs ne tikai nākamgad, bet arī aiznākamgad. Savukārt pilnīgi pret jauna nodokļa ieviešana ir pašas bankas. Es negribu šeit ne ar ko draudēt, bet, protams, ka šajā situācijā noteikti attiecīgi klienti ir tie, kas samaksā gala rēķinu. Nav tādu nodokļu, kas veicinātu attīstību faktiski un veicinātu kreditēšanu. Diskusijas starp valdību un bankām par jauno nodokli plānotas nākamās nedēļas otrajā pusē. Krišs Kairis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.